Nu, tik labi, neiet, bet ietu jau. Es jau ņemt naurie, tad tagad džokēt. Es pa klusu izmanto džokēt. Es neredzu, ko es ir. Sandrs Žebeks pirmais, Kaspars Silinieks otrais. Abi līderi ļoti tuvi viens otram. Kaspars Silinieks ļoti izteikts tuvojās konkurentiem braucot augšā kalnā. Tā kā atkodas laikam ir pareizo līniju un pareizos... Skolējienus, tā teikt, galvā braucot. Ne, viss, ka mēs bija aizkāršiņš ar kaut ko. Sandrs Žebeks nesaslēdās garajā taisnītē. Nācās ar starpgāzi to Sandrs brauc plaši, Kaspars viņam zog atstāto teritoriju un tādā veidā ļoti labi turās. Sandrs ir līdz, tāds interesants prokšanas meistarības cīņa. Jā, pirmā trīnie. Pagaidām Sandrs Žebekam izdodas noturēt. Jāskatās, kuram nav. Kaspars cilvēkam priekšā. Iet garā. Nu. Šis ir trešais jau. Halo. Mala, tavs favorīts. Un trešo paņem. Bet viņam atkal kas baigs sāk kūpēt. Bet godam otrā vieta mašīna ir izturējusi. Oti! Oti būtu spēlēt! Labākais rezultāts bija pavienam. Bezcerīgu šajā trešanā. Paskat, trešais, tad ir Sandrs Žebeks. Nobrauciena aplīgi, tad ir tu bufē.